Šī gada aprīlī Daugavpils Marka Rotko mākslas centram apritēs 10 gadi. Ieskandinot savu pirmo apaļo jubileju jaunajā pavasara izstāžu sezonā, centrs nāca klajā ar Daugavpilī dzimušā pasaules slavenā mākslinieka Žaka Šapīro darbu izlasi un vēl 5 košiem un saudabīgiem mākslas projektiem. Gleznotājiem Žakam Šapīro veltītā izstādē tapusi sadarbībā ar mākslas kolekcionāru doktoru Šmuelu Tacu, apliecinot mākslinieka nozīmīgo vietu pasaules mākslas vēsturē un atgādinot par viņa izcelsmi. Žaks Šapīro piedzima 1897. Gadā Daugavpilī, jeb toreizējā Dineburgā. 1925. Gadā viņš pārcēlās uz Franciju, kur arī radīja savu neatkārtojamo mākslas pasauli ar neparastām formām un spilgtām krāsām, kas skatāmas arī izstādē pārnākšana Žaks Šapīro. Pavasara sezonā skatītāju vērtējumam Rotko centrs piedāvā kolekcijas izstādi Saprātīga būtne, izceļot centra krājumā atrodamās mākslas pērles. Jā, izstādē šī galvenā tēma, par ko tiek runāts, ir cilvēks kā saprātīgā būtne. Cilvēks, kas šajā kognitīvajā jeb izziņas hierarhijā ir pašā augšā ar to, kad viņš ir spējīgs domāt un domāt par savām domām. Un šī izstāde arī mazliet aicina apmeklētāju, protams, domāt, jo līdzās realistiskiem darbiem, realistiskām formām šeit ir skatāmas arī abstrakcijas. Izstādē ir skatāmi 41 mākslinieka mākslas darbi. Mākslinieki pārstāv aptuveni 15 valstis un pati izstādes chronoloģija aptver veselu gadsimtu, sākot ar Žaka Šapīro 1927. Gadā to darbu un beidzot ar mākslas darbiem, kas tapuši 2020. Gadā. Jau 10. Reizi Daugavpils Marka Rotko mākslas centrs organizē Latgales reģiona mākslinieku izstādi. Šoreiz izstādē dots nosaukums Trāpīts desmitniekā, un tas simbolizē ne tikai 10. Jubileju, bet arī mākslinieku spēju runāt par aktuālo caur dažādiem mākslas medijiem. Unikālā cilvēka spēja veikt intelektuālo darbu caur mākslu. Ir darbi, kas tieši reflektē par notikumiem gan Latvijā, gan Eiropā. Mums ir karš Eiropas vidienē. Līdz ar to tas parādās arī mākslinieku darbos. Mēs neesam atrauti no visas pasaules. Daudziem māksliniekiem ir sajūta, ka tiešām šī ir vaiprātīga pasaule, kurā mēs dzīvojam. Līdz ar to tas arī atbalsojas mākslinieku darbos. Bet, protams, ir arī mūžīgās tēmas, kā piedzimšana, mīlestība, dzīve kā tāda un arī dzīves svinēšana. Attiecīgi nekas no tā nepaiet garām, nekas no tā neapstājas. Tālākais Rotko centra viesis, kura darbi skatāmi jaunajā pavasara izstāžu sezonā, ir Ralfs Kerle, kurš Daugavpilī ieradies no Austrālijas. I went to art school in Australia. Es studēju mākslas skolā kopā ar Austrālijā dzimušu latvieti. Viņas vecāki savulaik emigrēja no Latvijas. 90. Gados viņa atgriezās Latvijā. Viņa uzzināja, ka man ir izstāde Portugālē un jautāja, vai es vēlētos atvest izstādi uz Latviju. Es atbildēju, jā, es būtu pagodināts, tas būtu lieliski. 2015. Gadā man bija pirmā izstāde Rīgā. Galerija parādīja man uz darbus Marka Rotko mākslas centram. Šī izstāde bija paredzēta jau 2020. Gadā, bet tāpat kā daudz ko citu, arī izstādi nācās atlikt pandēmijas dēļ. Bet es esmu pagodināts būt šeit. I'm really honored to be back here now. Ralfs Kerle ir fotomākslinieks, kurš savos darbos dažādās abstrakcijās atklāja Sidnejas ostas ūdensceļus, kurus mākslinieks pats izbrauc vienvietīgā kajakā. Katrs brauciens pa Austrālijas ūdeņiem ir piedzīvojums, kas mākslinieku aizved savas dzimtās pilsētas ūdeņu labirintā. Ar savu izstādi Netveramais cildenums mākslinieks vedina domāt par abstrakciju kā autora neapzināto novērojumu rezultātu. Bet ar šīm izstādēm vien pavasara izstāžu sezona Rotko centrā nebeigsies. Atzīmējot 10 gadus kopš Daugavpils Marka Rotko mākslas centris vēra savas durvis apmeklētājiem, aprīlī veselas nedēļas garumā daugavpiliešiem un pilsētas viesiem Rotko centris piedāvās daudzveidīgas mākslas aktivitātes. Jubilējas nedēļas ietvaros mums ir paredzēti pasākumi, kas būs veltīti Pētera Martinsona mājas 1. Gada jubilējai.
kas paredzēs dažādas keramikas aktivitātes, arī dzēnu keramikas skulptūras atklāšanu. Šajā nedēļā būs arī kolekcijas izstādes ārpus mākslas centra skatāmas Daugavpils notpētniecības un mākslas muzejā, un arī dzēnu mākslas un dizaina vidusskolā Saules skola tiks atklātas kolekcijas izstādes. Protams, pati kulminācija būs 28. aprīlis, kad klātesot Marka Rotko meitai Keitai, mēs atklāsim jauno Marka Rotko orģinālu darbu ekspozīciju. Pavasara izstāžu sezona apmeklētājiem būs pieejama līdz pat 21. maijam, bet iepazīties ar Rotko centra 10 gadu jubilejas svinību programmu ik viens var centra mājaslapā www.rotkocentra.lv un pašvaldības mājaslapā www.daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pašvaldības centrālās pārvaldes komunikācijas nodaļa.